Čau, es esmu Burger Kingā. Man ir atļauts ēst neveselīgi. Jā, kur vēl ir no parē izlieties, jā. Nu, sasūtījumā. Brīns, ir piekdiena. Tik piekdienā slinkums. Normāls cilvēks piekdienā pats priekš sevi negatavo. Priekš tam ir cits cilvēki izdomās, ka viņi gatavo. Jā. Tā kā. Jo, paņēmu būperīšu, nezinu, vai Latvijā. Un vispār Burger Kings jau nav Latvijā. Jā. Un es zinu, ka, kā Latvijā ir McDonald's un Hesburgers. Jā. Tā kā viņi pa nopietnā būs 40 eiro iekrīt aiziet. Man patīk īstenībā tās aplikācijas, kad tu pieeji pie kompjūtera saspied un pēc tam tu izkrīt numuriņš iekrīt un tu gaidi tā kā pie ārsta. Jā. O, tā kā, nu, ot, tā, sēžu gaidi neveselīgo ēdienu. Es tam uzpilnēšu.